Re, viss ēters ir te! Mūžīgi čaks ir izstāde ar bagātu izzinošu vēstījumu, kura saturam jāļaujas, jāiedziļinās bez steigas, tad atklājas dzēnieka laikmets un dzīve. Rīgas debes braukšanas baznīcas grāmatas ieraksts par dzēnieka dzimšanu izstādes ievadā sāk vienu no septiņām čaka ceļa pieturām. Man ļoti interesē, kāds būs nākamais solis. Ja? Jo nekas jau nepastāv nemainībā. Un tā mainība ir tas brīnišķīgākais, kas spēj cilvēks pārsteigt. Septiņu čaka dzīves būtiskākie posmi. Nu, sākot no bērnības līdz, protams, traģiskajam padomu laikam. Protams, neizslēdzot strēlnieks un mūžības skartos. Unikāla fotogrāfija par 1938. gada 18. novembra svinībām prezidenta pilī pie garajiem klātajiem galdiem ir vēstījums par čaka nozīmību savā valstī. Redzam laimes pulksteni un vairāk jā, šī ir tā noskaņa tam arī tam aizejošajam, ļoti bagātīgajam, radošajam čaka laikam pirms padomju okupācijas sākuma. Viņa perfektais rokraksts noderēja padomju rakstnieku savienības sēžu protokolēšanai, bet 1946. Gada mašīndrukā rakstītais vēsts par dzēnieka noliekšanu. Pirmais izdevums zem cēlās zvaigznes pie lasītājiem nemaz nenonāk. 46. Gada izdevums ir saglabājies dažos eksemplāros, jo ir sākusies kampaņa, kuras laikā čakam tiek piedāvēts formālisms un iespiestais viss krājums, gandrīz viss krājums, ap 8000 eksemplāriem tiek nosūtīts uz papīra maltu iznīcināšanai. Būtiska izstādes pieturi ir čaka dzejas teātris. Aktieri Imants Krastiņa melnā dzejnieka fraka stāsta par leģendāro 70. Gadu Pētera Pētersona iestudējumu. Spēlē spēlmani. Čaks 72. Gadā šajā iestudējumā radīja to kopības sajūtu. Un katrs, klausoties vai dziedot līdzi, miglā asaro loks ļāvās savai asociācijai. Savu redzējumu par izstādi koptēlā uzbūris režisors Valdis Lūriņš. Mūžīgi čaks ir pārliecīgs stāsts, un savas izjūtas varēs dokumentēt tik viens izstādes apmeklētājs. Par emocionālu pieredzējumu, par sevi. Šis ir mūsu laiks, un šī vēsturiskā jaunā atmiņa, liecība, šī būs mūsu laika liecība, kas glabāsies Latvijas Nacionālajā arhīvā par Aleksandru Čaku. Līdz pat janvāra beigām izstāde aplūkojumu Rīgas Svētā Pētera baznīcā. Ilze Strenga, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.